Re! Viss ēters ir te! Ar vērienīgu pasākumu klāstu maziem un lieliem lasītājiem šodien savu 103. Dzimšanas dienu atzīmē Pārdaugavas skaistākā dominante Latvijas Nacionālā bibliotēka. Mazliet zaudējusi lasītājs pandēmijas laikā, kad daudz, kas bija slēgts un nepieejams, šodien grāmatu un lasītāju satikšanās ar īpašu jaudu notiek klātienē. Stāst Aikiņca. Tad mēģināt atrast, kurš mešs un risiniet uzdevums. Bērnu literatūras centrā šodien katram jābūt detektīvam, lai atrastu atbildes uz āķīgiem jautājumiem. Un tas Kārlim ir paprātam. Man patīk arī ļoti lasīt, un es pārsvarā tikai lasu detektīvu, bet tad, kad man skolā jālasa, tad lasu tas, kas jālasa. Man ļoti patīk vēsturiskas grāmatas un arī tādas ļoti emocionālas, piemēram, par karu, par mīlestību, kaut kas tāds, kas ļoti liek iztēlē, darboties un sajust līdzi. Es novēlu, lai šī bibliotēkai būtu vairāk izstāžu. Novēlu kaut kādu izdomu vairāk bibliotēkas vadītājiem, lai piesaistītu jaunos lasītājus un bērnus, veidot vairāk pasākumus kā šos, piemēram. Lasīšana un grāmata patiesībā ir visa mana dzīve. Kopš pabeidzu skolu, universitāti, esmu bibliotekā. Un tā jau krietni ilgi. Nu, droši vien tā, iztēve, fantāzija. Tā ka es varu būt kaut kur, ne tur, kur šobrīd esmu reāli, bet būt savā iztēlē. Tur, kur grāmata mani ved. Šodien bibliotēkā iespējams gan aplūkot izstādi par grāmatniecību Latvijā, gan klausīties mūziku un piedzīvot filmas pirmizrādi. Un vēl bibliotēka ļoti cer, ka aizvien vairāk lasītāju vienkārši atgriezīsies. Bibliotēkas reģistrēto lasītāju skaita pieaugums Covid ietekmē samazinājās. Tas nav nekāds noslēpums, bet tur jau bija novērojama tāda otra pozitīva blakne, ka pieauga mūsu digitālo apmeklētāju skaits, jo mums ir fantastiskas digitālās kolekcijas digitālajā bibliotēkā. Dagnijai un Dāvim pirmais randiņš gan nebija bibliotēkā, taču kāzu diena gan. Varbūt kaut ko palasīsim, jā, lai nomierinātu nervus, padomāt par to, kas viss vēl šodien priekšā. Jā, izbaudīsim skaistos kārtu no pašas augšas. Jūsu ģimenē šodien ir pati pirmā dzimšanas diena. Jā. Ko jūs novēlat bibliotēkai 103 gados? Lai vēl vismaz 103 kvadrātā. Cik tas ir? Nē, šodien. No pagraba un pirmā stāva līdz pat pašai jumta korei šodien bibliotēkā svētkus svin grāmatas un mīlestība. Aikiņca Ivora Šepickis, Latvijas televīzija.